Re, viss ēters ir te! Lauku ainava ar malkas šķūni. Šāds skats, kas uzņemts Vācijā, Bavārijā jau kādu laiku lielformāta fotogrāfijā, redzams uz kādas mājas sienas tukumā. Tikmēr Vācijā uz Mepenas teātra sienas izvietota fotogrāfija ar skatu no Jaunliepājas. Ideja par šādu fotogrāfiju apmaiņu radusies pedagogam Ziedonim Stutiņam, kurš tagad dzīvo un strādā Vācijā. Tā ir vienas fotogrāfijas galerija, un iecere viņš realizējas kopā ar fotogrāfu no Liepājas. Ziedonis Stutiņš, kurš jau vairākus gadus dzīvo un strādā Vācijā, Mepenā, pirms tam kādu laiku dzīvoja tukumā. Tā kā šī pilsēta viņam kļuvusi tuva, nolēma, ka lielformāta fotogrāfija ar skatu no Bavārijas varētu izstādīt tieši šeit. Ideja par to viņš aizguva no sava bijušā klases biedra Liepājā, kurš pagājušajā gadā lielformāta fotogrāfija izstādīja pie savas darbnīcas sienas. Tā arī radās iecere par fotogrāfijas apmaiņu starp Latviju un Vāciju. Mēs meklējam visu sāci iespējas, skatījāmies ļoti daudz mājas, visu kaut ko. Man ļoti patīk šī vieta. Šeit ir gan iepriekšanās centra, šeit ir ledus hala, šeit liels stāvlaukums, cilvēki ir šeit. Viņi redz to bildi. Tukumā izstādīta vācu mākslinieces Žanetes Grosses fotogrāfija. Savukārt Vācijā uz Mepenes teātra sienas apskatāma Ziedoņa Stutiņa bijušā klases biedra, gleznotāja un fotogrāfa Mārtiņa Krūmņa lielizmēra fotogrāfija. No vairākām fotogrāfijām atlasīta tieši tā, kurā redzams sniegots skats Jaunliepājā. Izrādās, ka Vācijā tajā pilsētā Mepene, esot ziems un esot sniega gandrīz. Tāpēc viņiem likās interesanti, viņi izvēlējās to fotogrāfiju, kurā ir piesnigusi pilsēta. Gan tukumā, gan Mepenā izstādītās fotogrāfijas būs aplūkojamas pusgadu. Tālāk tās ceļos uz citām valstīm, piemēram Poliju un Lietuvu, iespējams arī uz Amerikas Savienotajām valstīm. Idejas autori apsver, ka šādas ceļojošās vienas fotogrāfijas galerijas ar jau citiem skatiem un ainavām no dažādām vietām varētu turpināt. Tā ideja ir katrā ziņā tāda, ka mēs varētu taisīt katru gadu un iesaistīsim arvien jaunas vietas, lai nav tikai Mepena un Tukums, un droši vien vēl kādas pilsētas, kādas tavas domas. Jā, nu skatīsimies, kā tas viss attīstīsies. Idejas autori gan arī norāda, ka ne viss ir atkarīgs tikai no viņiem vien, ir vajadzīga arī citu cilvēku un valstu atsaucība, arī finansējums, lai šādas vienas fotogrāfijas galerijas attīstītos plašāk. Elīna Vīķe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.